solidaritāti kopā ar draugiem un klases biedriem. Kādu vēlētos vairot solidaritāti? Tā, ka man rūp arī citu viedokļus, nevis tikai manējais. Kā tu vēlētos vairot solidaritāti? Es palīdzētu citiem parādīt, ka solidaritāte ir ļoti laba lieta. Kā tu gribētu piedzīvot solidaritāti? Ar atbalstu un viens par visiem un visi par vienu. Solidaritāte! Dzīve Latvijā! Dzīve Latvijā! Dzīvojam mēs vecās būdās, skatāmies kā karoks plīvo, braucam mēs uz Baltieriņu, uz veco labo Maksimiņu, nopērkam mēs pelmeņus, braucam mājās izceptos, tā ir dzīve Latvijā, siltums mūsu sirsniņās!